Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Prieks jūs redzēt pie televizoru ekrāniem. Turpmāko stundu raidījums Preses klubs jūs priekšā. Kā nu nebez viesiem, un šodien man ciemos ir divas Elīnas un Aigars. Vieno Elīnām, pirmā, kas man sēž tuvāk, kā ir austriešu žurnāls izteicies, jauneklīga un svaigi skanoša soprāns. Tā ir Elīna Šimkus, kā arī otra Elīna, kas man šodien ciemos. Tā ir Elīna Dzelme, dēls teātra aktrise, kā arī ļoti radoša personība. Redzējām nesen Stikla kubā tevi dzīvojot, un redzēsim vēl kaut kur, bet par to mazliet vēlāk. Kā arī mūziķis, dziesmu autors un mūziķis no grupas Jumprava, tas ir Aigars Grāvers. Sveiks, Aigars! Jā, sveiki! Nu, prieks jūs visus redzēt Preses klubā, Rīga TV 24 telpās. Ceru, ka jums patīk un jūties ērti un varam papļāpāt par to, ko raksta presē, jo šis raidījums ir par to, ko nu raksta laikrakstos, ko raksta internetu portālos. Un tad mēs parunāsim, kas un kā. Un pirmā tēma būs par stresu. Nu, stress ir daudz kur mums, visur kur. Gan darbā, gan braucot ar mašīnu ir stress, stresē cilvēku uz ceļa braukā. Un kā tad cīnīties ar stresu? Kā jūs katrs cīnīties ar stresu savā ikdienā? Gan ja jums arī ir nemazums raizes pirms koncertiem, pirms izrādēm un tā tālāk. Es dzīvoju laukos. Laukos stresa, ir mazāk stresa, tam es iekrīt. Nav. Sevišķi atbrauc uz Rīgu un pirmajās 5 minūtēs atrod vietiņu, kur mašīna nolikt. Vispār stresa nav. Jā, man tā interesanta statistika ir izvilkt ārā, ka arvien vairāk palielinās stresa līmenis Latvijā. Ir īpaši sievietēm vīriešiem nedaudz mazāk. Sievietēm ir kaut kādi 80%, kad tas paaugstinājums un vīriešiem ir 70%. Un ir interesanta lapa, ko es atradu gatavoties šai tēmai www.stress.lv, kur tu ieraksti, no kurienes tu esi, ieraksti vecumu, un tad ir jāatbilst 20 jautājumiem. Es tā kā arī pats izmēģinot, nu, cik es esmu stresēns cilvēks, izmēģināju to aizpildīt. Nebija tik traki. Dzīvot var. Nu jā, bet par to stresa cīnīšanos, par to, lai viņš nebūtu. Kā jums ir? Vai jūs tā nepiedomājat pie tā? Elīna Baltā. Elīna Baltā. Elīna Dzelmē. Stress, man liekas, tā ir cevišķi tādā mūsdienu skrejošajā ikdienā. Viena no absolūti neizbēgamām, manuprāt, ikdienas sastāvdaļām. Tāpat kā ēšana, ģērbšanās, siltums, komunikācija, tāpat arī es domāju, nu, varbūt vienīgi Elīnai Šimkus, kā viņi saka, viņi dzīvo laukos, un vienīgais, kas viņu uztrauc, ar kur nolikt mašīnu, atbraucot uz Rīgu. Viņi teleportējās uz operu, bet es domāju, tiešām šajā ikdienā, kad darbs aiz darba un tik daudz, kas jāpagūst, un ka tas stress viņš iezogas, protams. Bet kā es stresu noraidu no savas ikdienas, droši vien atpūšoties, paguļot, pirms izrādes stundu paguļ. Un uzreiz ir labi, viss kārtībā. Bija man kā var atgūties. Es lasīju, ka tu arī glazno. Tas tev arī tas tev nav tāds kā izlādēšanās procesa? Nu, es to nevarētu teikt, ka tas ir izlādēšanās procesa, tas ir kaut kāds radošais process, tas ir kaut kāds sevis izziņas process, bet, lai es teiktu, ka es, teiksim, noņemu stresu gleznojot, nu tā arī gluži nav, jo, nu, tas stress arī, tas vārds stress vispār, viņš ir tik moderns kļuvis un tik ļoti, ļoti, ļoti daudz, kur izbružās, kā tu saki, pat ir mājaslapa stress.lv, ja, vai kā, nu. Jā. Tas jau ir stilīgi stresot, un tas vārds pats stress vienkārši. Man liekas, ir modē, ja tev ir veģetatīvā distonija, un ja tu esi stresā. Tad tu zini, šitā izstāstā, šitā izstāstā. Protams, es zinu. Varbūt tā aizpildam pa kādu nevis, bet tur ir ļoti daudz jautājumu. Nē, 20 jautājumus es nevaru. Būs gari. Jā, tāda izstāstā mājaslaba, www.stress.lv. Mēģini dzīvot harmoniski un balansēt visas lietas, darbus ar atpūtu. Elīna, kurš nemēģina dzīvot harmoniski? Visi jau mēģina. Varbūt ir tā, ka vispār tu nav jāizdomājās. Ir. Dzīvo nost un sveiks un vesels. Tieši tā, tad, kad ir kaut kādas liekas saspringtuma brīži, tad arī tiešām paguli, paēd labi, iedzer kādu lāzi vīnu. Nu. Jā, bet ir viena lieta, ka man liekas, ka stress ir vēl viena problēma stresa. Ka viņš ieņem tādu savu vietu cilvēku dzīvē, ka
ka tu jau viņu nemani vairs. Viņš ieņem tā kā tādu nu, raksturu īpašību tev sāk pieņemt. Nu, viņš ir tavējais. Viņš tā kā aklimatizējas tavā raksturā, un viņš dzīvo savu dzīvi, un tu nemāk nodifinēt, kas ir stress. Nu, tu liekas, ka... katram savs stress? Jā. Tieši to? Nā, katram ir savs. Savs ir globālais stress. Katram savu izpausmi. Tur ir vispār, pavisam, nu kā, pavisam globālais Es tāds esmu, pasaka, pieņemsim. Viņš var, cilvēks, man nezinu, kāds viņš īstenībā ir. Saka, ko tu stresu? Un es tāds esmu? Jā, es tāds esmu. Nu, viņam tās stress jau ir tā aklimatizējies tam organismā, ka viņš jau pat... Un liekas, okei. Okay, tu piemēram, ka norma vienkārši. Jā, bet ja tā nopietni. Es domāju, ka... Nē, nu tas arī bija nopietni. Es domāju, ka stress vislabāk varētu tikt galā tanī brīdī, ka cilvēks vienkārši dara to, kas viņam ļoti, ļoti patīk. Ļoti patīk. Nevis pēc pienākuma pēc, kas... Un tas būtu, nezinu, diep kāds, nu, ielīst. Nu, makšķi. Vannā ielīst kaut vai pasēdēt. Nu, viņa patīk ļoti. Kaut kāds elementārākā lieta. Nu, kaut vai tu teici glezno zīmē. Nu, kaut ko vēl. Bet kas ļoti sirdī, kur tev neviens netraucē. Mm-hmm. Atrast savu laiku, tā disciplinē savu laiku, kaut kā vienkārši izbrīd, izsist savu laiku tādu, nu. Mans tēvs makšķerē, tad... teiksim. Mm? Iet ziemā uz copi uz ledus. Bet kas nemakšķerē? Kas nemakšķerē, nu tas... Ir jau daudz nodarbs. Kas nemakšķerē, tas klāt. Pilsētā var iet sporta zāli, pilsētā var iet pastaigās. Var braukt uz suņu patvērsnēm, suņus staidzināt. Bet tie lietai jā. Ļoti, nu viņai jāizbauda, nebūt, nu iet pie, vienkārši stres netiks galā, ja tu iesi vienkārši pastaigāties, tāpēc, ka ārsts teica, vai forši, ir pastaigājis. Lai viņš iesi pastaigāties, viņš domās, man taču jāpaspēj, nu labi, staigāju viens stundu, otru, un tad stres kā nemazinās. Jo tev bija jābūt saskaņā ar teviem, tam stresam noņemšanai jānotika tā, ka aizmirsti pa visām lietām, tu dari to, ko tev ļoti, kas tev ļoti patīk. Un tad tas stress pats pa sevi, man liekas, atbīdās malā, nu? Labi, tas mans viedoklis, kā es domāju. Es zinu ļoti jauku, ļoti senu katoļu lūkšanu, kas pierāda, ka stress, ja runāsim latviski, teiksim, raizes par kaut ko, nav nemaz tāda mūsdienu parādība, jo šajā katoļu lūkšanā senajā ir pieminēts Dievs, lūdzu palīdzi man iemācīties, neraizēties par sīkumiem un niekiem. Tas ir iekļauts lūkšanā, tātad tas ir kaut kas svarīgs. Tas ir svarīgs, jā. Mēs paskatāmies uz autoceļiem pilsētā sastrēgumos, kur tagad tur jālaiž. Un tur mēs ļoti izpaužās stress. Zinot, tas cilvēkam arī ir raksturīgi. Man brālim ir labs teiciens par, teiksim, par laikapstākļiem. Viņš saka, nevajag raizēties par lietām un stresot par lietām, kuras mēs nespējam ietekmēt. Nu, tu nevar reāli sēžot sastrēgumā, tu nevar pacelt savu mašīnu un teleportēt viņu uz mājām pāri. Tāpat tu nevar ietekmēt, vai rīt līs, vai sniegs būs, vai saule. Nu, kā būs, tā būs. Nu, tās ir tādas lietas, ko mēs, nu, ej kājām, tad, nu, tā tu var ietekmēt, bet laikapstākļus mēs nevaram ietekmēt, un cilvēkam ir ļoti raksturīgi raizēties un stresot par lietām, kuras viņš nespēja ietekmēt, viņš nespēja kontrolēt, bet viņš sevi tā kā uzvelk un ir šajās raizēs par tām lietām. Mm. Varbūt vērts pakontrolēt, par ko tad ir vērts raizēties un par ko nav. Bet tu jau ļoti pareizi runāji par mierīgu meditāciju. Mierīgu meditāciju. Tas ir pats patiesi vai autogenēs treniņš. Jā, 10 kilometri skaisti pastaiga mežā. Sēdi automašīnā. Pasēdēt pie ezera. Varbūt cilvēks nezin, ko nozīmē sastrēgumi. Jā, sēdi sastrēgumā un meditē vēl kaut ko. Cilvēki jau nezin, ko tas nozīmē. Žeros no piemēram, no Rēzeknes, kur viņš vispār no redzējis neko tā, viņš iebrauc un tad viņš sāk uztraukties. Kā es tur nokļūšu, kā? Jā. A tie, kur, piemēram, katru dienu 9:00 ved bērnus uz skolām un regulāri to dara gadiem, jā? Viņš zina, ka te tā būs, tā kā būs, nav jāgūt. Viņš jau zina, ka jāatceļas ir pusstundā. Mierīgi sēdēšu, tik uztamēs sēdēšu 5 minūtes, tur 15, tur minūte. Mierīgi sēdēšu, skatās. Jāmāk sadzīvot tam lietām, kuras, nu, pareizi jau teici, lietām, kuras nevar mainīt. Jā. Nu, labi, atskaties tagad savā pagātnē, pirmo reizi kāpāt uz skatuves, vēl kaut ko darījāt pirmo reizi. Un tas ir tas pozitīvais stress vai tas ir negatīvais stress? Es, piemēram, atceros, ka pirmo reizi gāju dzejoli skaitīt kaut kādā cālī. Es atceros to sajūtu, to urdošo. Vispār teiksi, nebija. Man nebija. Man joprojām nav. Man teiksim, kāpšanu skatoju, es saistās tikai ar pozitīvām emocijām un tādu labu satraukumu, kad man nav viena alga, bet, ka es zinu, ka man balss skan, viss ir kārtībā un es eju darīt to, ko es mīlu, kas man gribas domāt. Padodas un es zinu, ka es iešu to darīt pēc labākās sirdsapziņas un arī kaut kas, teiksim, nu, ja šķērsām ne manas vainas pēc, bet varbūt kaut kādu citu ārēju apstākļu, es būšu darījis visu maksimālo. Jā, bet ja neskan balss?
tad gan nav labi. Tad nav labi, bet tad ir tas ir ļoti sāpīgs mirklis, tad ir ļoti jābūt prātīgam un nē, pat ne tik, bet jāizsver, vai tu vispār var kāpt uz skatuves, jo bet tu nevēli ir variants. Nē, nu vienmēr pastāv variants nekāpt. Visi mēs esam tikai cilvēki un sevišķi dziedātājiem. Viņam te balss skan, te neskan un tev ir tā bīstrāk. Tu nekāpt nevar. Man ir bijis nu, teiksim, tā savā profesionālajā mūžā, cik es tagad varu uzreiz ātri atcerēties, divi koncerti jāceļ vai jāpārceļ, teiksim, uz citu laiku, tieši slimības dēļ. Bet cik iepriekš tas bija? Nu, cik laika iepriekš tu atcēli? Stundu? Nē. Nu, kādas divas, trīs dienas laikam ir bijis. Jā. Jo arī skatītāji, es atvainojos, neviens negrib operā maksāt 65 eiro par biļeti parterī, lai viņš dzirdētu čerkstoņu no skatuves. Visi grib, protams, visi grib darīt to labāko skatuves, un skatītājs arī grib saņemt un dzirdēt to labāko un redzēt. Tā kā nu, ir ļoti ātri jānorēģē un jāizsver, vai tas ir tā vērts, vai kādā kondīcijā tu esi, vai tu vari savākties un iet un parādīt sev no labākās puses tā, lai nevienas zālē nemana, ka kaut kas nav kārtībā. Un tad tu noeno skatevis un varbūt nokrīt uz divām nedēļām. Nu, tā ir bijis, protams. Nu, tas ir pašam savi spēki un varēšana jāizrēķina. Jā. Elīna, kā ir aktieriem? Ar to stresu pirms izrādēm. Prasinu. Vai ja spēlē izrādi jau 50 reizes, protams, ka turēs nekāds stresa nav. Bet tiksim jaunajiem aktieriem. Nē, pirmsim, tu esi slima. 3 dienas iepriekš jūs slima. Es izlāku pirmo izrādi, kad es kāpu uz Lielās Dēles teātru skatuves. Es domāju, man sirds izkāps par muti, ka es tur pats man nonesīs ar kājām priekšu. Es domāju, man viss. Man bija tā, ka man bija vienkārši, es nezinu, kur, ka es nesapratu, kā lai vispār paņem kādu priekšmetu rokās, ka rokas vienkārši tā gāja. Pirmās 5 minūtes. Bet tas ir pirmā kāpšana uz Lielās Dēles teātru skatuves ar pilnu skatītāju zāli. Pēc tam viss 5 minūtes izstreso un aiziet. Un tad jau tu dari savu darbu. Bet to pirmo stresu es nekad neaizmirsīšu. Man likās, ka es nekontrolēju neko, ko es daru. Bet tas jau nav stress, tas ir tāds... Nu, emociju kopums, saviļņojums, bailes no nezināmā, vispār šoks par to, kā tas ir pirmo reizi pilnā skatītāju zālē. Mm. Bet, ko, jums šo visu mācīt, teiksim, aktieriem arī māca... Nu, ko tu var iemācīt, ka tev ir 10 kvadrātmetru telpa? Tas fizioloģiskais tomēr tik un tā nostrādā. No, ja tev... Protams, tā enerģija, kas tev atverās priekškaršas un pēkšņi ierauk 1000 sēž. Viņa stunda nav. Psiholoģis tur nav aktieriem? Nestrādā akadēmijā ne ar vienu aktieru vai dziedātāju. Ar saviem nerviem tev pēc tam pašam lielajā dzīvē jātiek galā. Nu, nav jau tāda neviena stunda, mācības stunda, kurā tu kur atvarās priekšstāvs un tev tūkstots cilvēks. Tu jau stāsti, pirmo reizi saskries ar realitāti, ar savas profesijas realitāti. Nu jā, bet nu, tas stress ir mūsu ikdienā un viss ir kur gan automašīnās, gan vēl. Un, par to stresu mēs jau te pieminējām, kā varētu pārvarēt un kā izvairīties no viņa. Daudz jau nosaucāt, tas ir kaut kāda meditācija, tas ir sports, tas ir darīt to, ko patīk, to, ko tu mīli. Pagulēt. Arī dzen. Pēc grūtas dienas. Un neraizēties par sīkumiem un niekiem. Jā, tieši tā. Zini, kad sākās vēl? Vēl kas zinīgas, pabeigšu. Tas ir harmoniska attiecības ar cilvēkiem. Tas man likās tā izmā ļoti, ļoti svarīgi. Ar sevi pirmkārt. Pirmkārt ar sevi un līdz cilvēkiem. Jā. Mm. Aigar, tu gribēji kaut ko teikt? Jā, šīs harmoniskās attiecības arī var, viņiem vajadzīt priekšnoteikumi daži. Un viens no, nu, es par savām teorijām sāstīšu. Un viens no priekšnoteikumiem, kā viena no Elīnām teica, es neatsaucos, kur no viņam teica par pagulēšanu. Bet tas saistīts ar to, ka, paldies, ka tas ir, respektīvs, enerģijas trūkums. Faktiski cilvēks strīdās tajā brīdī, sāk kļūst īgni, stresaini un sākās ķildes strīdi, ka trūkš šīs enerģijas. Es esmu pats pārbaudījis, ka tu neesi izgulējies, tu esi noguris, tu viegli aizskaidināms, es sadusmojies ļoti ātri, tad es tev nav spēka. Un tu zemumziņā to spēku gribi vienkārši kaut kur dabūt apkārt. Un tas tāds zemumziņas process notiek. Un faktiski tas enerģijas trūkums ir. Ja tu esi izgulējies, labi atpūties, tu esi bijis dabā, tad automātiski tu vari būt nocvērtāks un tāds rāmāks, mierīgāks. Tas ir tie novērojumi, ka tas tā ir vienkārši. Neizgulējies pirmo, kas tev gadās sastrīdēs uzreiz. Bet tev spēka vispār. Arī uzlabojās komunikācija līdz ar to ar citiem cilvēkiem. Tā kā īstenībā izgulēs. Tas pats notiek arī starp valstīm. Kari, lielākie kari sākās starp valstīm. Tagad trūkst kaut kādu resursu enerģijas. Jā. Tad sākās nemieri. Jā.
Esmu dzirdējis no savām paziņām draugiem, ka viņiem stresa noņemšana ir aiziešana uz koncertu, aiziešana uz izrādi. Baudīt kaut ko, kas ir dvēseliski baudāms. Mūzika, dairada kaut kāda. Tā ir vēl enerģijas gūšana. Enerģijas apmaiņa. Jeb arī apmaiņa, atdošana. Jā, viņam pa daudz, citam pa daudz, viņš atdod, citam pa maz, viņš saņem. Jā, bet runājot par publiku, par šo enerģijas apmaiņu. Cik bieži ir tā, ka iegūst negatīvu enerģiju no publikas, un cik bieži, kad iegūst pozitīvu enerģiju? Jums kā cilvēkiem, kas ir uz skatuves, kas ir... publika? Tik daudz negatīvas publikas? Ja tur mūzīgi apmaiņa noteikti enerģijas. Dažreiz ne? Varbūt... Vai to nejūti, esot skatuves? Kaut kas traucē, ja tu jūti, teiksim, man ir bijis... Vai maniem kolēģiem no nostāstiem klausoties, teiksim, tas mirklis, ka tu varbūt dziedi kaut ko ļoti, ļoti klusi, skaisti un izjusti, un tu dzirdi, ka zālē tin čaukstenes vai klepo vai dīdās vai taisa somiņas, nedodies kādam vēl telefonu zvanu, tu tev liekas, ka tas ir, nu, it kā, ka... Nu jā, nu tāds kaut kāds... Negribas noiet no skatuves? Ne, aizvainojums, ne, kaut gan man ir bijis vienreiz... ka es esmu palūgusi, es apstājos un palūdzu, lai izslēdz mobilo telefonu, jo brīdī, kad man bija jāiesāk dziedāt koncertā, tas bija Rīgā solo koncerts, un kādam zālē sāk skanēt mobilais telefons zvanēt, un es parādīju pianistam, devu zīmi, ka es nedziedāšu, un es pagaidīju, lai tas cilvēks izslēdz mobilo telefonu, un tad mēs iesākām it kā vēlreiz. Es domāju, nu, ka man tas, protams, bija nepatīkams mirklis, bet es ceru, ka tam cilvēkam tas bija vēl neērtāks mirklis, ka viņš to atcerējās. Nu, tie ir tā, tad tu varbūt jūties drusciņi tā kā vīlies, ka tu it kā gribēji sniegt šo maģisko mirkli tādu, un kāds tur tin ledenes vaļā un čaukstinās tajā brīdī, un kāds vēl pagriežās un viņu šušina, ja? Nu, tā kā tad ir varbūt izjaut, tad ēteriskums drusciņi izjaucās. Es pieņemu, kur Elīnai būtu grūtāk apturēt izrādi, ja šeit, nu, veselu izrādi, nu, nevarētu apturēt, tas būs sarežģītāk, nu. Vienmēr ir variants, kā, jā. Kā radoši jā. Apspēlēt to, jā. Ja kāds čaukstinojas. Tas ir ļoti spēcīgs gājiens. Man varbūt, ņemot vairāk, ka mums varbūt ir publisks kontingents, varbūt atšķirās, mums drusiņ tā auditori atšķirās un arī repertuārs atšķirīgs ir. Tik smalks lietas nav bijuši, bet rupjākas lietas ir notikušas zālē. Tāds trakāks, bet nu, vispār spēcīgi. Jā, es varbūt, protams, pateicīga. Nu, mums tomēr ir tāda pieklājīgā publika, un varbūt mēs sevišķi Latvijā vēl neesam. Es ceru, ka nekad nenonāksim līdz tam, kā ir ļoti daudzās Eiropas valstīs. Vilānā izsilp, jā? Jā, izsilp. Ja garām tu visu izsilp un var rolām uzmet. Var uzpirkt. Nu, rolām varbūt nē, nu, tur tāda tamāti, bet tā uzpirkšana tiešām. Ja tu vēlies konkurentu izsvilpt, tu vari ar par attiecīgu naudas summu. Es pat zinu, ka ar policiju tas tiek Milānā kontrolēts pie dienesta ieejas. Pirms izrādes viņi mēģina desmitiem gadus apturēt šos te izsvilpēju uzpirkšanu, ka tu vari nopirkt Bravo vai tu var nopirkt jā. Izsvilpšanu. Labs. Nu, tā kā tāds, paldies Dievam. Es esmu bijusi publikā, kad svilpi. Es tiešām esmu bijis publikā, pat mūsu operā es esmu bijis, ka man blakus stāv un no visas sirds es aplaudēju, un viņi no visas sirds svilp. Es, protams, vēl svilpēju prieka, ka man patīk. Nu, nu tas ir savādāk, bet to izsvilpienu, to jau tie, kas uz skatuves, to zina, vai tu svilp no prieka, vai tu izsvilp viņu. Jā, mēs jau te pieminējām radošumu. Elīna no Dēlstēdnes, piemēram, radošana, ka tu māk apspēlēt kaut kādas lietas, nezinu, ar zālē kaut kas notiek. Es arī pats bijis izrādē, tas ir nemaldos, bija stand-ups Jānim Skuteliņ, kur arī bija zālē kaut kas notika, kaut kas nebija tā kā paredzēts. Viņš arī apspēlē šo un ļoti labi izspēlē to, un pat bija interesanti, pat nevarēja duši vienkārši pamanīt, ka tas ir bijis kaut kas ČP. Un jā, un turpinot redzījumu par radošumu, nākamā tēma portālā Delfi ir intervija ar Vladislavu Kaščevu. Varbūt zini, kas ir Vladislavs Kaščevs. Tas ir kvantu fizikas mūsu latviešu, kas ir tāds ļoti, ļoti atzīts pasaulē, iegūst daudzas atzinības un balvas. Un viņš savā intervijā atzīst, ka ir jātīst radošums, ir jāvairo radošums. Un tas ir gan zinātnē, gan mākslā un tā tālāk. Un tie tāds jautājums radās, vai radošumu var provocēt un var iemācīt cilvēkiem kaut kādā veidā, lai viņi būtu kreatīvāk, radošāki. Tas ir iemācāms. Jā, attīstīt to var. Attīstīt? Protams. Ja kā? Bez šobām. Tas ir no bērna kājas sākot ar protams. Mantiņām koka. Izglītības sistēma. Protams, ģimene vide, kurā tu audz. Un... Lūk, Vladislavs Guņok, jūs esat pēc ceidzaši atpazīst. Es nebūs gan ne. Viņš no Latgales ir?
Nepateikšu no Latgales. Kļies ir latvijas? Viņš runā brīvi latvijas bez akcentu, bet viņš tā kā vairāk krievu tautības ir. Es vienu dzirdēju par radio, varbūt es tas pats, nu, nezinu, tas pats, tā varbūt, ka es vienu, bet es ne. Nē, es droši. Nu jā, bet man ļoti iespējās par to radošumu, ka tas ir jāattīst. Un tas tiek darīts vispār, ka mums Latvijā. Es pateikšu savu viedo. Skolās, piemēram. Savu viedo. Drikst? Droši. Droši. Es domāju, ja cilvēku no bērna kājas ielikt, teiksim, kantainā telpā, pasaukt viņam, piņemsim to vienu galdu, vienu klucīti, viss, un neko nebūtu, nekas vairāk viņam nebūtu tur, jā? Nu, no zīmola, piemēram, vien, jā, un sienas. Tad tas pats par sevi, jā, veicina kaut kādu radošā attīstību. Jo šobrīd visapkārtie vidi, kas mums ir, viņi to radošo nīcina ārā. Mums viss ir, nu kā, nu... Virtuālās viss tehnoloģijas. Mēs esam, ko man radīs? Es ieslēdzu skatos, ko citu radīs. Es atkal ieslēdzu atkal skatos, ko citu radīs. Man jau nekas... Es vienkārši patērē. Mans radošums ir saspies pareizās podziņas, lai atrastu, ko es... Nu, ko es atkal skatīšos, jā. Bet tie ļaudis, kuri nu, dzīvot minimalizētā šīnī vidē, viņiem ir, viņiem nav ko, nav ko, ko viņš ņems to tā karoti, piemēram, šitā pabrauks, izdomās, kāpēc viņi tā tie stāv, kāpēc tā nestāv. Nu, viņš domāt sāks, viņš sāks izgudrot kaut ko. Mm-hmm. Nu, es, tā mans viedoklis ir. Tā ir lielāka dēļ. Pirms ābolu, viņš sāks ripināt, uzliks divas ābolas viņu virsū. Nu, kā bērni, kā arī spēlējās, viņiem nebija virtuālā vide, viņi spēlējās ar mantām, klucīšiem, smilšu krēstē. Nu, mēs paši tā spēlējāmies. Jā, es, jā. Mēs cēlām štābiņus, mums bija pārgājieni, mums bija zemesdalīšana, smilšu kaudzēs, tu taisīji pazemes alas, visu, ko atceros štābiņu laikus. Jā, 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 man arī bija štābiņi. tagad nevar iedomāties. Es piemēram, uzaugu bez Barbijām. Nezinu, man bija kaķīši, zaķīši, visādas citas tur lietiņas. Nebija Lego. Man atveida mājās tāds smilšu kaudzi lielu. Man divi mazi puikas, es viņus vārdu zemes, liekas smilšu kaudzi. Viņi panāk, pastās ārā. Nu, labi. Iedod iPhone. Nu, labi. Iziet paņemt telefonu no kā spēlēt. Jā. Mēs ar vīru smējamies. Viņš saka, teiksim, bērnībā, ja es gribēju, hokeju spēlēt, mēs ar tēti ņemam slides, ejam uz ezeru un spēlējam hokeju. Tagad, kā bērni ar saviem tēviem spēlē hokeju, viņi ņem pultis un spēlē hokeju ar rīkšķiem. Jā. Tas ir tāds, kas... Tas ir skumīgs. Bet runājot par... Bet tas ir no ģimenes un no vīdes atkarīgs. Protams, viennozīmīgi. Bet runājot par radošumu un visu, ko mēs redzam jauno, tajā mūsdienu pasaulē nav tā, ka ir ļoti, ļoti grūti pārsteigt ar kaut ko. Jo tu esi tevi pieejam visu pasauli. Atver YouTube, atver apkur portālu un atrodi, ko tu gribi. Un tie raugi pašu jaunāko, pašu spilgtāko. Un tad, kad tu izteiksim šeit uz vietas, ka tev jārada kaut kas jauns. Nav tāds skaidrs ar izlepistā, ka tu aiņš atnāk, nu jā, šis jau ir redzēts jau, nu, es tur redzēju jau Amerikā jau sen jau tas ir, vai ne? Ko jūs te atdarinat, vai ne? Tādā domājas. Tas ir kā kurā profesijā, es nezinu, teiksim, es esmu tāds profesijas pārstāvis, kur līdz mūsdienām, nu, visu cieņu jaunajiem komponistiem un mūziķiem, māksliniekiem, bet es varētu teikt, ka nu, nekas ģeniālāks par Mozartu, Beethovenu, Brahmsu, Dvoržāku, Rahmaninovu. Nu nav ne otra Mozarta, ne otra Rahmaninovu. Un mēs joprojām spēlējam un dziedam to, ko viņi ir kādreiz sarakstījuši. Nu. Mm-hmm. Tā kā es nezinu, vai vienmēr novitātes un ar vien vairāk un jaunāk un interesantāk arī ir, nu tā teikt, un šokējošāk ir arī labāk un vajadzīgāk. Nu, cik tad vārdu mēs principā, ja paskatās, tad nu, mēs esam šausmīgi samaitāti un sabojāti kā civilizācija. Un es nezinu, uz kuriem mēs pārējām. Pa galam. Ko gribu Ēliņu tev pajautāt par stikla būri, kur jūs dzīvojāt ar Dārti kopā. Par šo ideju. Nu, ko tu gribi pajautāt? Katru dienu var neredzēs, ka divas meitenes daļas sēž stikla būri gandrīz Rīgas centrā. Un tas ir tāds, piemēram, tāds kliedošs pasākums. Viss pievērš uzmanību, kas nu kā radās tā ideja. Vai... Bija brīva diena. Daudz laika. Kareiz tas ir interesanti. Teiksim, tas, ka viens ir tas, ka mēs neesam pieraduši pie šāda veida akcijām. Un tad tas liekas ārprāts. Tagad sēdē stikla būrī, kas nebūs, kur jūs čurāsiet, es atvainojos. Ja? Tas ir pirmais, kas mūsu sabiedrībai interesē praktiskās lietas. Kur notiek darīts tas, kur notiks tas un kā jūs darīsiet to. Teiksim, tur par radošumu mēs pat vēl tur vēl tālu. Es tev nejautāšu, kur jūs to darījāt un kā jūs to darījāt. Bet pasaka, tev neinteresē, ja?
Man, nu... Jūs vienkārši nedzērāt. No 1000 jautājumiem 984 jautājumi bija tieši, kur jūs darīsiet to? Tieši fizioloģiskās vajadzības. Tāpēc es uzrakstīju arī Delfos, nopublicēju savu eseju Maslovu kups, kur mēs esam visu vajadzību, fizioloģisko vajadzību pašā apakšā. Teiksim, jā, ēst, dzert, par ko mēs turpināsim otrajā raidījuma daļā. Mums reaģēt reklāmas pauzē, skatītāji palieciet kopā ar mums. Parunāsim vēl kā Elīnai gaitījā Kubā īsi un turpināsim ar citām tēmām raidījumu.